Re, viss ēters ir te! Lidija Auza bija latviešu māksliniece ar sarežģītu radošo likteni. Kritiķu un kolēģu nenovērtēta, viņai piedēvēja dekoratīvitāti. Mūsdienu mākslas zinātnieki to skaidro ar neizpratni par laikmatīgās mākslas formām. Tas absolūti nemainīja viņas ceļu, viņas rokrakstu un viņas mēģinājumus. Viņa to turpināja nepagurdama darīt. Un viņa ir vienkārši viena no izcilākajām latviešu modernistēm. Izstāžu zālē Arsenāls iekārtotā Lidijas Auzas darbu izstāde ir mākslinieces paveiktā retrospekcija. 100 gleznas aptver viņas radošā mūža 40 gadus. Šī ir tāda iespējamā pilnība, kāda ir vienkārši iespējama šo autoru. Un šo pilnību šai izstādei piešķir Kurzemes cikls, kas ir tieši man aiz muguras. Šis varenais monumentālais, grandiozais gleznojums, kurš ir atceļojis no Tauras pašvaldības. Šis ir, nu, man zināmais lielākais apjoma ziņā, gleznojums Latvijā, 3,15 metri, reiz 30 metri. Bet galerijā māksla XO no rītdienas būs aplūkojumi Latvijas glezniecības klasiķa Imanta Vecozola jaunākie darbi. Izstādes nosaukums – Citi laiki. Nu, laiki taču mainās. Vai te jūs nejūtiet? Te tā vairs nav tāda, nu, inerta vai stagnējoša vide. Arī glezniecībā viss mainās. Nu, es ar it kā uz vietas nestāvu. Un izstāde ir kā apliecinājums kluso dabu lielmeistara teiktajam. Izstādē dominē figurālā glezniecība, jo kluso dabu žanrā gleznotājs sevi esot izsmēlis. Tas ir visu novērojumu un pārdomu, kā saka, daudzu gadu summējums, ja tā var izteikties. Tikmēr galerijā Daugava durvis vēr Kaspara Zariņa jaunāko darbu izstāde Prieka gēns. Tas ir mākslinieka mēģinājums vizualizēt prieku. Prieks mums asociējās sejā, acīs, kustībās, bet tīrā veidā tas ir tas, ko es mēģināju uzgleznot. Tātad prieka gēnu tīrā veidā. Kaspara Zariņa gleznās vēlams raudzīties, paturot prātā mākslinieka pārliecību, ka prieku tāpat kā draudzību ir jākultivē, tāpat kā izvēloties ielas saulaino pusi. Andra Ceriņa, Linda Veinberga, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.